sastērpt vīri un sievas ritmiska, emocionāla mūzika. Brīdī, kad skatītāji priekšā parādās Latvijas Nacionālo bruņoto spēku orķestris, neviļus iztaisnojas muguras un svinīgs noskaņojums pārņem ikvienu. Orķestra priekšgalā pulkvežleitnants Dainis Vuškāns, mūziķis ar vērāņēmumu dienesta pakāpi un bagātu militāro pieredzi. Stalts, mērķtiecīgs, ar izcilu atmiņu un prasmi sarunāt un sarunāties. Kā Nacionālo bruņoto spēku galvenajam diriģentam man ir jāmotivē, jāizrauj, jāiedvesmo personāls jaunu, radošu, augsti profesionālu mērķu sasniegšanā. Un ticiet, man armijā tas nav vienkārši, jo ir gan reglaments, ir dienas sadale, ir dažādi noteikumi, kas struktūrē, reglamentē, jā, arī ierobežo, saliek visus pa plauktiņiem, un tāpēc ļoti bieži šo radošo dzirkstelīti ir grūti piešķilt. Taču tāpēc neviens šo uzdevumu man nav atcēlis, un es cenšos to darīt, motivēt savus kolēģus. Mums ir orķestri labi komponisti, es varu uzrakstīt jaunus, latviskus, nacionālus skaņdarbus. Mums lieliski aranžētāji, kas var noranžēt arī jebkuru mūziku. Mums ir labi vokālisti, kas gan nav beiguši vokālās klases mūzikas akadēmijā. Mums ir daudz talentīgu mūziķu, kuri spēj vairāk nekā prasa viņu dienesta pienākumi. Un tāpēc mans uzdevums ir no viņiem palūgt, kaut kā nomotivēt viņus izdarīt vairāk, labāk, profesionāli. Militāra mūzika palīdz veidot tādu stingrību sevī. Jā, sevi ielikt tādos varētu pateikt rāmjos, jo marš jau kā mūzika ir ļoti precīza. Tur ir ļoti skaidri nodefinēts frāze, pirmais teikums, otrais teikums, periods, trio. Ja, un tieši tāpat arī militārā dienestā viss ir precīzi reglamentēts reglamentos, un šeit ir ļoti, ļoti daudz paralēļu un līdzību, ko mēs varētu atrast. Tāpēc militārā mūzika noteikti palīdz kļūt disciplinētākam, precīzākam, ja, arī spējīgākam, spēcīgākam. Lai pulkvežleitnants ceļš uz orķestra vadītāju godu toreiz vēl nenojaušot aizsācies Ilūkstē. Mani vecāki, faktiski kalpotāji, māmulīte bija vēstures un latviešu valodas skolotāja Ilūkstes pirmā vidusskolā. Tevs strādāja Latvenergo, un tajā laikā šo uzņēmu sauca savādāk, bet ar elektroenerģijas ražošanu un sadali un, protams, arī kontroli. Tas nodarbojās arī tajos laikos. Un, jā, Ilūkste, augšzemes galvaspilsēta, Sēlijas apdzīvota vieta, jauka klusa pilsētiņa. Man patika vairāk pat klejot nevis pa pilsētiņas ielām, bet pa apkārtējiem laukiem, kuri pletās visapkārt ap pilsētu, un zīmīgi, kad šeit sākas arī Augstiene no Ilūkstes, un uzkāpjot šajos pakalnos, ļoti labi var redzēt
gan Daugavpili, gan Līksnas, baznīcas torņus, arī Lietuvu, Egļu kalnu pie Sventas. Tāda milzīga panorāma, vairāk kā 20 km visapkārt, un, protams, ka tas arī radīja šos brīnišķos iespaidus par dzimto vietu, kas saglabājušies līdz mūsdienām. Kas bija tas, kas pirmais tā kā uzrunāja? Kur bija pirmā dzirkstelīte? Protams, vecāki, kuri pirmā klasē mani palaida uz Ilūkstas bērnu muzikas skolu. Akordeona spēles klase bija manas pirmās ugunskristības. Un līdz trešajai klasē godīgi teikšu gāja grūti, jo viss nāca ar piespiešanos. Bet tad, kad 4. Klasē es iemācījos kaut ko nospēlēt pats pēc dzirdes, tad ākis bija lūpā un tad vairs nekādi pamudinājumi nebija vajadzīgi. Un tad jau tā bija organiska manas jaunības sastāvdaļa. Bet kā veda tas ceļš tieši līdz šai militārajai dzīvei? Gribējās iegūt labu izglītību. Un padomju laikā tas nebija tik vienkārši, un es meklēju iespējas, un viena no tām bija Maskavas Valsts konservatorijas kara diriģenta fakultāte, kurā es iestājos 1984. Gadā un absolvēju 89. Pirms sākt dienestu Latvijas Republikas Nacionālais bruņoties spēkos, šie orķestri, militāri orķestri vēl bija jāizveido. Tas bija 91. Gada decembris, kad kopā ar Doma biedru grupu mēs iestudējām nelielu 20 minūšu koncertu programmu, kurā bija tikai latviešu komponistu skaņdarbi, un, ja pareizi atceros, 20. Decembra rītā, ļoti augsts ziemas rīts, tas bija 8. No rīta, mēs to prezentējam toreizējam aizsardzības ministram Tālovam Jundzim un toreizējam kultūras ministram Raimondam Paulam. Vieta bija Latviešu sarkano strēlnieku muzejs, kurš vēl joprojām tajā laikā darbojās, un pēc šīs koncertu programmas noklausīšanās kultūras ministra viedoklis bija, kad aizsardzības spēkiem noteikti jābūt savam profesionālam orķestrim. Savukārt aizsardzības ministrs tik pārliecināts nebija, bet paldies mūsu krustēvam Raimondam Paulam, ka viņš deva savu zaļo gaismu un savu jāvārdu mūsu turpmākai profesionālai darbībai. Tā mēs sākām. Thank you.
92. Gads bija tas intensīvākais, kad mēs meklējām mūziķus. Meklējām, kādiem vajadzētu izskatīties orķestra formas tērpiem. Meklējām repertuāru, kopējām notis, meklējām telpas priekš mēģinājumiem. Jo Strēlnieku muzejā mēs varējām mēģināt no 8 rītā līdz 10. Tad tikai 2 stundas, un pēc tam muzejs vērās vaļā, un mēs bijām laipni aicināti atstāt šīs viesmīlīgās telpas. Tāpēc pēc tam nelielu laiku mēs mitinājāmies Rīgas Latviešu biedrības namā, līdz atbrīvojās Abrenes kazarmas, un tad mēs pārcēlāmies uz turieni. Arī telpa jautājums bija ārkārtīgi būtisks šajos laikos, taču 95. Gadā jau radās vajadzība pēc otra, orķestra Nacionālajās bruņotajās spēkos un Liepājā tika dibināts jūras spēku orķestris, savukārt 2001. Gadā sauzemes spēku orķestris Daugavpilī. Dažādās vietās un arī dažādus darbus muzikālos. Kur tad ir būt tās interesantākās, ir būt tās vietas tāds atmiņās pilgtāk palikušās? Jā. Pirmais lielākais ārvalstu komandējums 94. Gadā. Jūnijā mēs bijām tikko sagaidījuši lidostā Rīga ASV prezidentu Clintonu, kas, protams, priekš Latvijas bija milzīgs notikums, kam mēs ilgi gatavojamies, un jau tajā pašā dienā mēs devāmies pirmajā lielajā ārvalstu komandējumā uz Franciju, uz trim militārās mūzikas festivāliem, Albervillā, Gapā un Riomā pie Montaņas. Ārpus valsts mēs pavadījām veselas 3 nedēļas, bijām Alpos ar to fantastisko skaistumu un franču viesmīlību, un, protams, mēs braucām ar tam laikam atbilstošu transportu līdzekli Ikarusu, kurā nebija ne kondicionieru, kurā arī visi atvērtie logi un lūkas nespēja 40 grādu karstumā atdzesēt temperatūru salonā. Bija interesanti un ārkārtīgi eksotiski, jo mēs satikām mūzikas gan no Āfrikas kontinentiem, gan no Āzijas, no praktiski visas pasaules, un tie bija tādi pirmie kontakti, pirmā tāda liela iziešana starptautiskā arēnā. Mēs mācījāmies no šiem orķestriem, kāds ir viņu repertārs, kā viņi sevi prezentē, kādas kultūras viņi pārstāvju un kādu vēstījumu viņi klausītājiem sūta. Tik daudz ir piedzīvots, tik daudz ir atmiņu stāstu, kā sirdī tuvākie notikumi mūsu pašu dziesmu un deju svētki, kuros dalība ņemta kopš orķestra pirmsākumiem. Protams, arī pirmās ārvalstu vadītāju, valstu vadītāju vizītes Latvijā ir ļoti, ļoti būtiskas un atmiņā paliekošas, piemēram, Dānijas
karalienes vizīte, Zviedrijas karaļpāra vizīte, Romas pāvesta Jāņa Pāvila otrā vizīte Latvijā, protams, tā pati pieminētā Klintona vizīte, Francoā Mitterāna vizīte 92. Gada maijā. Mēs pirmo reizi viņu sagaidījām lidostā, un mums bija pie kaujas formas tērpiem izsniegti Baltieku rekli, un mēs arī vēl, mums bija arī sarkanas kaklasaites. Mūsdienās kaujas formas tērps ar baltiem prekliem izskatās varbūt mazliet dīvaini, taču tajās laikos bija milzīgs gods un atbildība un prieks, ka mēs tomēr izskatāmies mazliet skaistāki, labāki nekā mēnesi iepriekš. Augsti stāvošu ārvalstu amatpersonu valsts vizītes, vēstnieku akreditācijas un nacionālo bruņoto spēku ceremonijas, dalība militāro orķestru festivālos un vēl, un nejau alleži iztikts bez kādām nedaudz kuriozām situācijām. Tie bija paši pirmsākumi un ļoti daudz interesantu atmiņu. Teiksim, tas pats Mitterāna Boeings, tad, kad viņš pieripoja lidostā Rīga, izrādījās, ka visā lidostā nav tik augsta trapa, lai paceltu šīs kāpnītes tik augstu, lai Francijas prezidents varētu normāli nokāpt. Un Francijas prezidentam apmēram metru bija jālec no lidmašīnas, lai viņš, kā saka, nokļūtu uz šī trapa un varētu veiksmīgi nokļūt pie sagaidītājiem. Otrs, teiksim, interesants arī pavērsiens bija, kad nekad līdz šim nebija mēģināts sagaidīt lidostā ar sarkanajiem paklājiem, tā bija pirmo reize, un kaut kā arī samisējās bija tā, ka tie paklāji izrādījās par īsu. Un kaut ko mainīt jau, protams, bija par vēlu, jo visi viesi, vēstniecību pārstāvi, vēstnieki un valdība, visi jau bija sapulcināti. Un protams, kad nekur vairs citus paklājus dabūt, tajā brīdī nevarēja. Protams, arī bija interesanti, ka šis Boeings, tad, kad izgriezās uz 0. peronu, kur sagaidīja vipus, iznāca, ka viņš nāca taisni mums virsū orķestrim, taču, protams, kad neviens jau virsū mums neuzbrauca, un tā milzīgākā lidmašīna apstājās dažus metrus no orķestra, taču, ņemot vērā šī lidaparāta milzīgos izmērus, protams, tās emocijas mums bija ļoti, ļoti spēcīgas. Jā. Laikam neesmu viegla personība, drīzāk smaga. Jā, neatkāpjos no saviem izvirzītajiem mērķiem, eju uz tiem. Ja esmu pieņēmis tādu lēmumu, ka tas mums jāizdara, tad izdarīšu visu, lai šos mērķus sasniegtu. Un tas varbūt arī reizēm kaut kur traucē dienas, tā kāds mani nesaprot. Un arī varbūt tad ir papildus jāskaidro, kāpēc tagad un kāpēc tieši šo un ne kaut ko citu. Tās varbūt laikam manas tādas iezīmīgākās rakstura īpašības. Jā, mērķtiecība. Lielākā aizraušanās laikam ir tomēr aranžēšana. Un šis process man iepatikās vēl Maskavas konservatorijas laikos. Bija labi pedagogi, kā profesors Braslauskis, kurš iemācīja, iedeva šos pamatus, parādīja turpmāko ceļu. Un tā kopš 80. Gadiem es praktiski neesmu pārtraucis aranžēt. Nu, ir uzrakstīts tiešām pietiekoši daudz. Kādreiz man bija doma saskaitīt, cik tad aranžējumi ir veikti, taču līdz šim kaut kā nav iznācis to izdarīt. Domāju, ka to ir apmēram kādi 100, droši vien arī vairāk, taču sliktākie ir aizgājuši miskastē, labākie ir palikuši.
man vēl tāds īpaši mīļš ir pirmais Nacionāla bruņoto spēku ceremonija mūzikas disks, kurā mēs ierakstījām 94. Gadā šo mūziku, kas skan visās praktiski Nacionāla bruņoto spēku ceremonijās, gan sagaidot ārvalstu augstākos viesus, gan aizsardzības ministru un Nacionālo bruņoto spēku komandieri. Disks bija ierakstīts ļoti tādu pragmatisku apsvērumu dēļ, tāpēc, ka nevienmēr visos garnizonos mēs varējām aizbraukt un nodrošināt ceremonijas ar dzīvu mūziku. Ja gadījumā orķestra nav, tad šīs disks aizvietoja mums un aizvieto vēl joprojām. Šiem gadiem Nacionālo bruņoto spēku orķestri ir ierakstījuši 11 kompaktdiskus, divus DVD diskus, un visi tie gājuši cauri manām rokām kā producentam. Esmu darbojies arī kā diriģents, esmu kārtojis autortiesības, rakstījis tekstus, meklējis fotogrāfijas gan arhīvos, gan tās vietas, kur labāk orķestris izskatītos, lai šie diski būtu krāsaināki, skaistāki, iedvesmojušāki. Tas arī vēl viens mans veikums šajos daudzajos gados šajā matā. Laiks skrien ātri, tāpēc laika kategoriju es esmu mazlietiņi nolicis malā. Laiks ir ļoti būtisks, tāpēc es cenšos sevi tiksim, motivēt lieliem mērķiem, svarīgiem darbiem, neizšķīst kaut kādās detaļās un sīkumās.